30. novembris ir diena, kad pieminam vienu no lielākajām masu slepkavībām Latvijā – 1941. gada Rumbulas traģēdiju. Divās dienās, 30. novembrī un 8. decembrī vien, tika nogalināti 25 tūkstoši cilvēku. Ar simbolisku svecīšu ceļu šīs zaudētās dzīvības šodien pieminēja pie brīvības pieminekļa un turpina Sabīna Bērziņa. Sākumā ar klusuma brīdi, vēlāk vairākiem simtiem cilvēku noklājot memoriālu pieminekļa pakāju ar ziediem un svecītēm, Rumbulā dienas vidū pieminēja 76 gadus senu traģēdiju. Šeit pat Rumbulas mežā uzreiz aiz autoplečiem noticis lielākais masu slaktiņš Latvijas vēsturē. Nogalināti 25 tūkstoši ebreju. Tas ir apmēram tikpat cilvēku, cik šobrīd dzīvo Ogrē, Jēkabpilī vai Valmierā. Vispirms tas ir klusēšanas pasākums, jo kā tu vēl vari runāt patiesi par šīm lietām? Starp dalībniekiem, kā jau gadu no gada, arī bijušais Rīgas geto ieslodzītais Marģers Vestermans, kurš šeit zaudēja tuviniekus. Te tikai mana vieta. Taču nejaušība, kā es esmu izdzīvojis. Tā nav nekāda varonība. Es pēdējiem spēkiem atklīvošu, četrāpus atrāpošu šurpu, lai nomirstu uz tiem pelniem, kur visa mana tauta teguļa. Šis ir jau otrais gads, kad šodienu atminoties, svecītis aizdedz arī pie brīvības pieminekļa. Tas ir pārsteigums. Es jau neviens jau nezinu, cik cilvēku sanāks, un man liekas, ka tā atsaucība ir laba. Un tikko bija atnākuši arī vecie Latvijas ebreji un pateicās par tādu, ka tas nonācis ar Latvijas sirdī un Rīgas sirdī. Gabriela Paraša Rumbulas traģēdijas laikā vēl nebija pat gadu veca. Māte bija ebrejiete, bet tēvs – latvietis. Tikai tādēļ izdevās izglābties no likteņa, kas piemeklējas visus mammas tuviniekus. Man, kā latviešu meitei, ir arī grūti apzināties to, ka tais šaušanas brīžos klāt bija arī latviešu cilvēki, kas ar to nodarbojās. Un kāds bija manas mammas māsai pabļāvis it kā pie tās bedres pacelnu savu bērnu augstāk, lai mums nav divas lodas jātērē. Tā meitenīte bija dažas mēnešas vecāka par mani. Tomēr viņa stāsta, arī viņai šī tradīcija ļauj just, ka pozitīva pārmaiņa sabiedrībā notiek. Sabīna Bērziņa, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.